Ilze Barūkle savā piemāju saimniecībā Ļaudonas pagastā audzē zemenes pushektāra platībā. Šogad ogu esot daudz, bet ražu izbojājuši maivaboļu kāpuri un lietainais laiks. Taču audzētāji atzīst, ka lielākos zaudējumus rada nevis kaitēkļi vai laikapstākļi, bet gan konkurējošie importa zemeņu tirgotāji, kas nereti nekautrējas tirgoties turpat līdzās un savu preci uzdot kā Latvijā audzētu. Poļu oga blakus ir viņa izskats ir skaists, ogas lielas. Un mūsu ogas, nu, diemžēl, ir bez tās ķīmijas, un viņas tādu izskatu nevar sasniegt. Un arī tik ilgi nevar nostāvēt kā poļu oga. Mums odziņa no rīta jānolasa. Un tādī pašā dienā ir obligāti jānotirgo, savādāk viņa ir jāizmet. Lai pircējs būtu pārliecināts, ka iegādājies tieši vietējās ogas, Madonas novada zemiņu audzētāji ir apvienojušies zīmolā ražots Madonas novadā. Idejas pamatā ir pašvaldības iniciatīva ar konkrētiem soļiem atbalstīt vietējos ražotājus. Tas ļoti palīdz, jo tas rada to, dod to atpazīstamības momentu, jo cilvēki nāk un prasa un jautā, un viņi nav pārliecināti, vai tā ir mūsu zemene, vai tā ir poļu zemene, un tad šis plakāts tomēr parāda, ka tā ir mūsu novada oga. Šiem zemiņu audzētājiem, kas ir tā kā zināmi, kuri ir pārbaudīti, mēs viņam izsniedzam tādus kā sertifikātus plāksnes, uz kuras ir norādīts šis certifikāta numurs, jo mums visi šie zemiņu audzētāji, kuri nekur citur nav reģistrēti, viņi tiek pierģistrēti tā kā pie mums, nu, tāds neoficiāls kā reģistrs. Ja šo zemiņu audzētāju mēs nepazīstam, nezinām, ka viņš zemiņas audzē, mēs aizbraucam uz vietas pārbaudam, vai viņš tiešām audzē zemiņas. Pārbaudot iebraucēju tirgošanās atļaujas nekādus pārkāpumus parasti neatklāj, taču neesot iespējams nokontrolēt, kur tieši ogas audzētas. Mēs sadarbojāmies arī pagājušajā gadā ar pārtikas veterināro dienas, kas veica pārbaudes uz vietas pie šiem zemiņu audzētājiem, kas tā kā tirgo ievestās zemiņas un uzdotās pa Latvijas zemiņām. Protams, pārtikas veterinārajam dienas viņi atzina, ka tās ir poļu zemiņas, bet tajā pašā laikā labi zinot, arī ikdienā, kad pircēji tiek maldināti, vai arī šī informācija par to zemiņu izcelsmi nav norādīta. Tiesa Madonas apkārtne nav tik plaša, arī novada iedzīvotāji savus zemiņu audzētājus zina, un tāpēc jau tagad izvēlas iegādāties vietējo preci. Tur, kur tuvāk, savējās noteikti vietējo audzētāju. Es personīgi pērku tikai Latvijas ogas. Neatzīstu importē. Mēs esam pirkuši vēl šogad vispār poļu ogas, nevienu. Pat atklāt sakot, lai salīdzināšanai nav, bet es labākas par šitām vispār neesēdus. Kā dzirdēt, ka tur zaļas nolasa un pēc tam apsmidzina un paliek sarkanas, ka šī tomēr paši nogatavojās viņas sarkanas un tomēr veselīgākas. Senā nav nozīmes, jā, ļoti garšīgas un saldenas, kaut vai laikapstākļi mums ir kādi ir. Madonas labas, kāda polija un... Ispānija. Šeit nav ķīmija, varbūt. Ticat tam uzrakstam? Nu, cerams, jā, nē, te no Ļaudonas. Es jau no viņas stādiņas arī nopirku, bet nu manā zemē kaut kur, nu tā, es redzu, ka pūst man neiznāks, es tā druskut gribu mazlietiņ. Ievārīt arī. Bet līdz ar zemiņu sezonas beigām konkurence ar kaimiņu preci nebeigsies. Zinaīda tirgo brāļa saimniecībā izaudzētos jaunos kartupeļus un jau pēc pieredzes zina teikt, ka jūlijā viņai nāksies sacensties ar importa kartupeļiem. Man ir savi klienti, viņa nāk un nedēļā divreiz nevien un tie paši ļoti uzticīgi klienti, bet uzreiz viņi ka blakus tirgo polijas kartupeļus, ja, viņi paņem tūlīt salīdzina, atnāk un salīdzina, vai tie ir vai nav, es uzreiz pasaku, jā, tie ir no polijas. Vienlaikus vietēji audzētāji atzīst, ka situācija nemainīsies, kamēr vien būs nevienlīdzīgā Eiropas subsīdiju sadale ar citām kaimiņu valstīm.